Re, viss ēters ir te! Es, Ilja Ivanovs, apsaimu saimes deputāta Omota pienākumus, Latvijas tautas priekšā zvēroju būt uzticīgs Latvijai, stiprinot jos suverenitāti i latviešu valodu kā i vienīgu valsts valodu, aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu i demokratisku valsti, savus pienākumus pildīt gudprotīgi i pēc labākās apziņas. Es apsaimu ievērot Latvijas satversmi i likumus. Aicinu parakstīt zvērestu.